laiks ir iestartēt nākamo posmu šajā pasākumā. Pirms ekskursijas uz dziesmu svētku telpu, kas arī būs ļoti interesanti, man liekas, pēc tam. Bet, kas tad ir tas mūsu galvenais jautājums? Digitalizācija, palīgs vai drauds? Mēs jau redzam, mums ir ļoti raiba kompānija priekšā, mums ir gan izstrādātāji, gan iestādes, un mums ir pievienojies arī Nacionālā veselības dienesta direktors Ārs Kasparāns. Pārējos nepieteikšu, bet labdien! Lai mums arī tā valsts puse tā kā pārstāvēt. Un īstenībā, par ko tad, kāpēc šāds nosaukums arī pasākumam pašam un kāpēc šī diskusija? Jo ārstu birojam īstenībā pavisam nesen bija tāds interesants notikums. Mēs izstrādājām jaunu funkcionalitāti, kuru mēs ļoti arī cītīgi sākām ieviest kādā no slimnīcām, neteikšu arī pašu konkrēto piemēru. Un viss beidzās ar to, ka ieviesta sistēma ir, bet rezultātā mums ir atlūgums no galvenās māsas. Un viss. Un viņa pasaka, ko? Viņa saka, man vispār vairāk nav laika tiem pacientiem. Tagad es tikai digitalizēšu. Un tad tas nozīmē, ko mēs darām. Mēs veidojam tā kā jaunus foršus risinājumus, bet tajā pašā laikā mums ir arī pretsvars. Un saprotam to, ka šis process ir jāapstādina. Un viss, un ko darīt tālāk? Vai tad tā digitalizācija ir palīgs vai drauds? To arī šodien noskaidrosim. Man īstenībā tas vārds digitalizācija, liekas, jau ir lietots tikpat daudz, cik mākslīgais intelekts medicīnā šobrīd. Digitalizācija. Par to runāja gan savā podkāstā, kas notiek medicīnā, gan arī redzam, ka dienā šis vārds ir ienācis mūsu leksikā ļoti bieži un gan daudz. Un man līdz ar to radās tādi pāris jautājumi, vai digitālās sistēmas palīdz ārstiem un pacientiem, vai tomēr atņem viņiem to laiku un rada papildu slodzi. Vai tehnoloģijas padara veselības aprūpi efektīvāku un drošāku, vai arī rada jaunas barjeras un pat birokrātiju. Un tāpēc šodien, tā kā mēs esam šajā raibajā kompānijā, es domāju, mēs varam to apskatīt no visām pusēm. Noteikums gan ir ļoti plaši gari nerunājumi. Es esmu diezgan satrauksies, jo mēs tādā skaitā 7 cilvēku paneļa diskusijā, tāds nopietnas cipars, kā teikt. Bet mēģinam izteikties visi, un es gribētu, lai tiešām uz katru jautājumu atbild katrs. Un sāksim ar to, ka tātad digitalizācija palīgs vai drauds. Lūkšu katram no jums paust savu personīgo viedokli un varbūt arī kādu pieredzes stāstu. Kā jūs redzat digitalizācijas attīstību medicīnas nozarē? Vai digitālās sistēmas palīdz ārstiem un pacientiem, vai tomēr rada papildu slodzi? Kā šī iedarbība izskatās jūsu ikdienā? Tad valsts, lai sāk, ne? Tas ir... Paldies, ja valsts, tad jebkurš no mums, es domāju, ka mēs esam valsts. Visi esam valsts. Es vienīgais, es varbūt tik lielu godu neuzņemšos viens pārstāvēt valsti, tā kā tiešām mēs visi, bet es varu iesākt, jā. Pirmajam varbūt grūtāk kaut ko var pašpikot no nākošajiem, bet pat cik personīgs viedoklis, tad varbūt mazāk. Pēdējam būs toties vēl grūtāk, jo visi jau būs pateikuši visu, un tad būs kaut kas jauns jādomā vēl vispār, ja, kas nav sagatavots. Bet par jautājumu, jā, un atbildi, tad jāsaka tā, draudīgs palīgs. Bet, ja jāizvēlas, es pilnīgi noteikti par to palīgu. Un iespējām ļoti daudz, ko mums digitalizācija var dot, bet es domāju, ka te jau tie piemēri, kas tika prezentēti, parādīja, gudra digitalizācija, ja mēs to darām gudri, pareizi, un izskanēja arī tāds teikums vienā no prezentācijām, galvenais nepārlikt to papīra analogo procesu 1:1 uz digitālo pasaulī, tad būs tas drauds, un tad iespējams arī tie atlūgumi būs, bet darot to pietiekoši gudri, pilnīgi noteikti iespēja palīgs, manuprāt, visos iespējamos veidos. Kopumā, ejot uz priekšu, tas informācijas apjoms, ko mēs radām, uzkrājam, palielinās, visticamāk, arī gudra digitalizācija prasīs papildus resursus, un tad es gribēju pieķerties vienam no taviem vārdiem izmantotajiem, vai mārstam, tagad jādigitalizē, vai arī tai māsai, varbūt, kas uzrakstīja atlūgumu, viss jādigitalizē. Es gribētu teikt, ka nē, viņam jārastē, jāprūpē pacients. To var darīt plašāka komanda. Un es domāju, ka arī tā ir droši vien viens aspekts, kuru mēs
varbūt nepietiekoši, kura virzienā mēs skatāmies. Jā, tā komandas paplašināšana, vairāk komandas iesaiste. Un jau pirms vairākiem gadiem ārvalstīs smēlāmies daudz pieredzes par šīm tēmām arī. Un šķiet tas bija Dānijā, kur viņi par tieši to arī runāja. Nu jau digitalizācija, elektronizācija prasa no komandas vairāk laika nekā paša pacienta varbūt saruna vai jebkāda interakcija, ja, bet tiešām komandas. Un, tā kā es domāju, ka šos divus aspektus ņemot vērā, pilnīgi noteikti iespēja. Jā, es, teiksim tā, par digitalizāciju es teiktu, ka, protams, ka tas ir palīgs, bet tad ir jābūt tādai pārdomātai rīcībai, jo dotajā brīdī mēs esam pieredzi, kad viņš gan palīgs, gan apgrūtinājums, ja, un no praktiskās puses. Ja tas viss nav sasaistīts tādā soli pa solim saliktā tādā skaidrā redzējumā, ko mēs gribam sasniegt, jo man liekas, lai mēs digitalizētu, mums jānosprauž kaut kāds mērķis. Ja. Un, jā, tā paplašinātā komanda var būt, bet ja ir tā paplašinātā komanda, tas uzreiz automātiski prasa lielākus resursus, finanšu resursus, jo kādam par to ir tāpat jāsamaksā beigās. Un jāsaprot, kur mēs to iegūstam. Vai mēs iegūstam to no kaut kādiem iekšējo procesu, teiksim, tā optimizācijas, ja, kur mēs ietaupam līdzekļus, un tad tos līdzekļus mēs varam veltīt tam. Tā kā tas, man liekas, arī tāds svarīgs faktors, jo, kā mēs zinām, veselības aprūpē finansējuma ir maz, un tad jautājums, kuras uzsvaras liekam maksas pakalpojumu palielināšanu, lai šo te nosaktu. Bet katrā ziņā, ja mēs no tādas praktiskās puses, tad es domāju, ka mums vēl daudz, kur ir augt. Gan, no izstrādātāju puses, no lietotāju puses, lai mēs kļūtu tāds, ka tas ir tiešām tāds riktīgs palīgs. Ja? Jo tagad ir gan, es teiktu. Tā, es varu pateikt no sava praktiskā viedokļa, ka mana ikdiena darba, tas ir ļoti liels palīgs. Tas palīdz mums ekonomēt arī dažādus resursus. Bija tādi momenti, kad apskatot kaut kur datubāzes pieejama informāciju par savu pacientu, klientu, es redzu aprakstu par viņu funkcionalitāti, ka tiešām es saprotu, kāpēc viņam nepieciešams šitais tehniskais palīgs līdzeklis, es varu viņu nesaukt klātienē uz vizīti. Tas ekonomē gan man resursus, es izteru dažas minūtes, gan arī paša cilvēka resursus. Viņam nevajag braukt, pieņemsim, uz Rīgu no Aluksnes. Tā kā es saskatu šeit tiešām ļoti lielu palīgu un arī atbrīvojumu no lieka darbā un arī iespēju sagatavoties vizītē ar pacientu, lai ar viņu runāt, nevis skatieties dokumentus. Jā, jāpiekrīt kolēģiem jau teiktajam. Sākam jau piekrist no vidus, ja. Bet es varbūt skatītos uz to no tāds īstermiņa un ilgtermiņa skatījuma. Skaidrs, ka īstermiņa varbūt sākumā liekas, ka tas ir drauds, tas ir investīcija, tas ir kolēģu darbs, komandas darbs izdomāt, bet ilgtermiņā tas būs palīgs, tad, kad mēs baudīsim tos augļus, iespējams, to, ko mēs esam izdarījuši, un to baudīs ne tikai administrācija, kas priecāsies par kādiem sasniegumiem, balvām un skaistiem ripulīšiem, bet ārsti, māsa redzēs, ka viņu darbs atvieglojās, tiem solīšiem, kas izdarīts, viņi to novērtēs un teiks, redz, cik labi, tomēr, ka mēs to tālajā 13., 14., 15. gadā sākām, un tas dos tādu gandarījumu sajūtu, kad, ja izdosies, protams, šis projekts, un viņam jāizdodās, ja mēs ar sirdi dvēseli visi darīsim, tad izdosies. Un galvenais to drosmi saņemties, darīt, un labāk varbūt reizēm arī kļūdīties, bet darīt. Ja nedarīsim, tad nesanāks nekas, tad vainosim valdību, valsti, mazo budžetu, un atvainojos gari, laikam, sanāca kolēģiem. Jā, paldies. Galīgi nav ne gari. Man liekas, tēma ir ļoti interesanta, un viņi ir tik ļoti daudzšķautnaina, un tik dažādas piemērus var domāt. Un es domāju, ka digitalizācija ir gan palīgs, gan drauds. Man vairāk gan sliecās virzienā, ka tas ir drauds, bet tam ir arī kaut kāds taču vai bet izskaidrojums. Ja? Tas ir drauds, ja mēs nedraudzējamies ar šīm tehnoloģijām un mēs viņas nepieņemam ikdienā, kā Ernests stāstīja, kā veizi vai kā to, ka jūs, piemēram, veikalā
Starp citu jautājums, cik jūs ejat pie kases, cik jūs ejat uz pašapkalpošanās kasi un cik jūs izmantojat tos aparātiņus, ja, ar kuriem var noskanēt preces un, principā, iziet cauri vārtiņiem samaksājot vai pat vispār nesamaksājot, tāpēc, ka automātiski no konta noņemās. Tas ir arī jautājums jums pašiem, ar kādām digitalizācijas līmeņa sistēmām jūs paši ikdienā saskaraties. Ja? Un tad, ja jūs šo jautājumu atbildat, kad es eju pie kases, pie cilvēka, ja? Tas nozīmē, ka arī jūsu pacienti nāk uz reģistratūru, ja? un viņi negrib lietot šīs tehnoloģijas, jo viņām tur kaut kas nepatīk, ja? Viņiem kaut kas liekas nesaprotami vai nepieņemami. Ja? Nu, es esmu laikam tādā paudzē, kur es esmu pa vidu. Ja? Es ne tur, es eju pie pašapkalpošanās. Ja? Un arī, kad es ieju slimnīcā, es arī meklēju tādu pašapkalpošanās aparātu, un ja es ienāku redzu, ka viņš ir, tas nozīmē, cik labi, es varēšu ātrāk tikt uz priekšu un ātrāk ārā tikt. Ja? Tāpēc, ka es tur varēšu gan piereģistrēties, gan samaksāt un aiziet. Ja? Ja tas tā nav, vai kaut kas ir savādāk, man jau liekas baigi jocīgi. Ja? Nu, es nelietoju vēl mūsu izstrādāto e-reģistratūru, kur man nav jāiet ne pie reģistratūras, ne pie aparāta. Es ar savu telefonu tā kā varu pārvietoties. Nu, tāpēc, ka es esmu kaut kur pa vidu, jo veikalā es arī neņemu to aparātu, ja neskanēju pats preces un pēc tam neeju projām. Ja? Tas ir tā mana gatavība. Digitalizācija patiesība arī nav līdz galam. Es pat nevaru izskaidrot, kāpēc. Ja? Nu, acīm redzot, es uz tādu paudzi. Ja? Mums bija diskusijas nedaudz, ja drīkst laiku, ja? Ar ko atšķiras paudze pirms 2000. gada un pēc 2000. gada. Ja? Ļoti vienkārši. Ja? Jūs paskatieties, nezinu, jauniešiem kolēģiem, paskatieties, kas viņu atvilktnēs notiekās, galda atvilktnēs, mājās vai darbā. Tur ir bardaks. Ja? Savukārt tiem vecākiem cilvēkiem, piemēram, man, pirms 2000. gada, pirms 80. gada pat varētu teikt, ja? Man ir baigā kārtība, ja? Man ir viss pa plauktiņiem, un tas pats notiekās manā datorā, man ir viss pa folderiem, ja? Tiem jauniešiem, viņiem datorā ir, pat nav folders, viņam vienkārši viss stāv vienā čupā, ja? Un kā viņš strādā ar search, viņš meklē, viņš nenodarbojas ar liekām darbībām, viņam vajag, viņš viņu dabūja. Ja? Lai man dabūtu, man ir jāatcerās, kā saucās tas mans folders, ja? Un tad kā kurā tas, un tā tālāk, ja? Lūk. Un tad, ko tad jūs gribat no pacientiem? Ja? Ja, ka viņi būs baigi digitāli, ja? Un ka viņi šausmīgi tur gatavosies un pieņems visas tās jaunās tehnoloģijas. Un ko jūs gribat no ārstiem? Ja? Man mamma ārsts, ģimenes ārsts, es jau izstāstīju. Ja? Viņai ir 70 pāri un netaisās nekur doties pensijā. Viņai ļoti patīk viņas darbs, ja, bet viņa neizmanto tehnoloģijas. Ja. Viņai ir palīgi. Ja. Ernestam ir mākslīgā intelekta palīgi. Viņai ir reālās dzīves palīgi. Viņa pa ceļam ieved savus dokumentus, un tur cilvēks vienkārši nokārto viņas lietā visus jautājumus. Viņš iespējams lieto kaut ko no digitālajiem rīkiem. Ja. Lūk. Nu, sanāk drauds, vai ne? Lai gan patiesībā ir tas, bet es domāju, ka tas ir vairāk jārunā par apmācību un par šo te vienošanos un sadarbību starp tehnoloģiju, informācijas sistēmu, lietotāju, to pašu galveno māsu, ja, ir sākumā jānovienojas, ja, ka mēs šādi darīsim, ka tas būs labi un ja vajag gadu pārliecināt, ka tas dos efektu un kad šī digitālā sistēma kaut ko mainīs un nāks uz labu, tad arī vajag patērēt to gadu un pārliecināt, ka visa organizācija, visi nostājās uz vienas lapas. Uģis stāstīja, ka viņi jau 12-15 gadus digitalizē. Jūs domājat, ka tas ir lēnu? Nē, tas ir normāli. Tā tas lēnā garā notiek. Ja? Un tad, kad tu runāji par to jauno paudzi, varēja uzreiz teikt, ka tas esmu es. Bet man tieši tā arī atvilkni izstās, vai mans datora desktops, ja es atvērtu jums vaļā, tur ir pilns ar bildītēm 5 kārtās, un es pēc search tiešām arī meklēju, kur man ir kaut kādi konkrēti bildi, ja nav, es nokačāju viņu vēlreiz. Bet tas, es domāju, noteikti ir tas, kas atšķir droši vien tās dažādās paudzes, bet ko Jānis jau ļoti perfekti izstāstīja, ir par mērķi. Un droši vien jautājums ir, kāds ir mērķis tajā digitalizācijā, un ja mēs gribam kvalitāti, efektīvāku līdzekļu izlietošanu, mēs gribam labāku veselības aprūpi, tad droši vien, ka tas ir kā palīgs, bet tajā pašā laikā tam jābūt ir
kopā ar gala lietotājiem, kas ir ārsti, kas ir medicīnas māsas, kas ir asistenti, un neuzkraut to visu ārstiem un asistentiem, kuriem tāpatās ir gan daudz jādara, bet to risināt ar tehnoloģijām, kur mēs dabūnam datus un informāciju caur tehnoloģijām, caur mākslīgo intelektu, kur reālā laikā ierakstam balsi, pārvēršam viņu tekstā, analizējam, bet neuzliekam nekādā veidā to ārstiem. Man arī bija ļoti labs piemērs, biju pie Lora nesen uz vizīti un ar ārstu visu laiku man ir personiska komunikācija, bet viņam fonā ir 2 cilvēki, kas sēž un to visu raksta un piefiksē. Un es domāju, to var atļauties, bet noteikti viņi zaudē kaut kur to pašu uz kādu citu. To var varbūt kaut kādi ļoti pieredzējuši vai ārsti, kuriem maksā vizītes dārgāk. Bet tas ir viens no veidiem, kā to risināt. Bet es domāju, nākotnē tās noteikti ir tehnoloģijas un mākslīgais intelekts, kur mēs varam to konversiju vai sarunu ar ārstu ierakstīt reālā laikā, pārvērst tekstā, datos, lai pēc tam to analizētu. Viennozīmīgi palīgs, un tāpēc nedaudz parunāšu par draudiem. Runājot par draudiem, droši vien mēs visi redzam tos lielos virsrakstus, mūsu stūlīt aizvietos un nāks un tā tālāk. Un mēs šos virsrakstus esam redzējuši pēdējo gadsimtu īstenībā. Ja? Es pats esmu stāvējis uz skatuves un citējis Economist rakstu 2005. gadā, ka pēc 20 gadiem nebūs grāmatvežu. Labu grāmatvežu šobrīd tiešām nevar atrast, bet labu. Ja? Un tā ir tā fundamentāla atšķirība. Mainās pasauli, protams, bet nemainās tas, ko arī Ernests ļoti precīzi pateica. Jābūt kādam, kas to procesu virzi vada un kontroli. Un tas uzliek to mūsu atbildības latiņu augstāku. Un strādājot IT nozarē, ikdienā arī programmētājiem, mēs katru dienu pārdzīvojam šīs eksistenciālās krīzes, kad nāk jauns modelis, jauns rīks, un kas notiek, un tad elpojam mierīgi. Ja. Skatāmies, kādas ir mūsu problēmas un kā mēs viņus varam ar šiem rīkiem risināt. Un tad es pieešu vēl pie tā otrā drauda, kas, man liekas, ir drauds tam pašam procesam kā tādam, un es to saucu pseidodigitalizāciju, kas nedaudz tika jau pieminēta, kur mēs mēģinam to esošo pasauli ietūcīt tajā digitālajā, un tas ir tas, kur nevajag doties. Jā. Man ir brīnišķīgi klasiskais, mans piemērs 5 gadus atpakaļ atvaļinājuma process. Jā. Tad ir iesniegums parakstam, rīkojums parakstam. Un tad ļoti daudziem klientiem mēs gājām ar, nevajag šo parakstīt, pasarg Dievs vēl ar elektronisko parakstu. Tas nav nepieciešams. Tad, kad mēs valstī sakām, ka mums ir jauni e-pakalpojumi, man reakcija, labākais e-pakalpojums ir tāds, kura nav. Tad es klausījos Vidzemes slimnīcas stāstu un smaidīju aiz prieka, līņa domāšana, problēma, ko mēs gribam atrisināt, kaut ko nedarot. Kaut ko izmetot, kaut kur pamainot likumdošanu. Un tad ir tehnoloģijas, algoritmi, AI, kas ir tās labākās zāles mūsu problēmām. Alberts Einsteins, ja man būtu jāatrisina kaut kas, tad 55 minūtes laika es veltītu problēmai un 5 minūtes risinājumam. Un tas ir tas, ko mēs nedrīkstam aizmirst, citādi mēs pseido-digitalizējamies, ja, mēģinām kaut kā tur... Paldies par pirmo jautājumu. Principā 6-1, bet Jānis jau arī, man liekas, tāds tā kā 50-50 tur. Jā. Nepārprotiet, ja viss būtu par, tad... Vienkārši no vidus tā kā likās, ka nevar vairāk špikot. Tā, bet īstenībā tā kā vairāk mums ir par tām iespējām, bet man tomēr liekas, ka pieredzi mēs vairāk iegūstam, tā kā mācoties viens no otra. Un līdz ar to, ja mēs uzskatām, ka ir iespēja, es domāju, ka ir arī jāsaprot, ko nozīmē drauds. Un tas draudz droši vien ir tāds jautājums, ko nedarīt. Nedarīt kā izstrādātājiem, nedarīt iestādēm, nedarīt arī valsts pārvaldei. Tā kā varbūt, ka šajā gadījumā mēs varam paskatīties, kas tad ir tās lietas, kas padarītu šo digitalizācijas procesu par draudu. Varbūt tad no otras puses, Artur, tur gan jau par draudiem diezgan daudz jau pastāstīja. Jā, es paturpināju, mūsu tas lielākais izaicinājums neiemīlēties risinājumā un visu laiku nākt apakaļ un prasīt, kur ir problēma, ko mēs gribam atrisināt. Un tad dažreiz ir jā, jau gribam to, bet kāpēc? Un vai tā ir lielākā problēma? Un tad, ja mēs labāk saprotam problēmu, mēs varam piemeklēt optimālākos risinājumus. Un tas ir tas lielais izaicinājums. Nākamais izaicinājums,
protams, tas ir tas olas viss jautājums. Jā, problēma ir risinājumi. Nu, kā es varu pēc tam problēmai pieminēt labākos risinājumus, ja es nesaprotu, kas tie risinājumi tur tādi ir. Tad tajā risinājumu pusē, tas, ko es aicinātu darīt, tā arī bija labs jēdziens eksperimentēt, un tas ir tas, ko mēs dzirdējām, varbūt publiskais iepirkums neļauj tik labi darīt, bet kā es varu pamēģināt tās vai citas lietas pačamdīt, lai saprastu arī to tehnoloģisko pusi, bet tas man neuzliek par pienākumu, tagad tur mesties iekšā, bet tā kā pačamdīt, saprast. Un tad mēs ejam apakaļ uz tām problēmām, reālas dzīves problēmām un mēģinam atrast labākos risinājumus. Mums ļoti daudz jau izskanēja tie draudi, bet es gribētu vēlreiz uzsvērt, tas ir noteikti iesaistīto gala lietotāji, jo es pats dzīvoju ļoti ideālā pasaulē, man liekas, kurš tur nevar 5 ekrānus ar touchscreen savadīt ar maziem burtiņiem, bet kad es aizēju pie mūsu ārstiem, kuriem ir 65, 70 un māsām, tad viņas man figu parāda, ka nepildīs un netaisīs. Un ar tādiem mums ir katru dienu sastopamies tieši tā. Un tas noteikti ir tas, kur mums ir jāņem vērā, un mēs nevaram veidot sistēmas, kas ir jauniem, ārkārtīgi advancētiem cilvēkiem, bet jāņem vērā, jāpieņem, ka mums ir arī cita veida tā digitālā pratība. Un tāpēc vēlreiz es domāju, ka tas ir jāvērš caur to prizmu, ka neizjaucot ikdienas procesu, bet caur tehnoloģijām, ierakstiem, lai ārstam it kā nekas nemainītos, bet to darīt asistenti, kur ir advancēti, kur ir pietiekami spējīgi. Tam ir finansējums vajadzīgs, protams, tad tas pakalpojums sadārdzinās, jo jāmaksā algas un viss pārējais. Bet es domāju, caur tehnoloģijām to mēs varam risināt tā, lai tam ārstam neliktos, ka viņš tiek apkrauts ar tehnoloģijām vai pacientam tieši tāpatās. Pildot kaut kādas digitālas anketas, bet ka viņam var dēls, mazmeita, mazdēls palīdzēt aizpildīt to. Tas, man liekas, ir tāds, ko nedrīkst noteikti ieviešanas procesā aizmirst. Tas, ko droši vien jūs kā klienti gribētu no izstrādātāja, lai mēs būvējam risinājumus, tādus, kādi būtu jums piemērotākie, visērtākie un vislabākie. Un savukārt mēs no jums bieži vien saņemam ļoti konkrētus norādījumus. Tad ārsta birojam pievienojot šādu vienu pogu, kas darīs to. Un te veidojās kaut kādā mērā tas konflikts, kur it kā mēs saprotat, ka mēs izdarot šo, uztaisam tādu risinājumu, kā jums vajag, bet jautājums, vai tas ir labākais veids, kā risināt šo jautājumu, un nesauksim viņus par problēmām. Līdz ar to, lai neturpinātu, ka problēmas, un tā es teikšu, sakiet un definējiet tos jautājumus, jeb tos uzdevumus, ko jūs paši gribat atrisināt. Man bija viens piemērs ar vienu zobārstniecību, kur tas vadītājs teica, man ir, 5 krēsli, katrā es apkalpoju 6 pacientus dienā. Izdari tā, lai es varu apkalpot 7 pacientus dienā katrā krēslā. Varat to izdarīt vai nevarat? Es varbūt skaitļi nav pārāk precīzi, es vairs neatceros to konkrēto sarunu, bet tā būtība bija tāda, ka mēs ar risinājumu varam viņam atrisināt šo jautājumu, ka viņš var apkalpot vairāk pacientus, tas ir jau risinājums, kas viņam baigi interesē. Un tas pats ir arī ar pašapkalpošanās stendiem. Mums ir bijuši klienti, kuri saka, es ar pašapkalpošanās stendu novirzot plūsmu varu atbrīvot vienu reģistratūras darbinieku, tad es no jums ņemu 4 stendus. Tāpēc, ka tas ir līdzvērtīgs tam viena darbinieka izmaksām. Tas stends izmaksā 1/4 darbinieku. Un patiesībā pamazām attīstoties šai lietojamībai, atkārtot pacientu nākot, tas ātrums ir vēl lielāks, tas efekts ir vēl lielāks. Tas stends var apkalpot daudz vairāk pacientus un to plūsmu novirzīt, nekā to var izdarīt reģistratūras darbinieki. Lūk, līdz ar to darīt, nedarīt, droši vien tas ir tāda, kur tai sadarbībai ir jābūt, varbūt nevis precīzi definējot uzdevumus, bet vairāk runājot par problēmu, kas ir jāatrisina, vai jautājumu, kas ir jāatrisina. Un tad arī tā digitalizācija ies uz priekšu, krietni raitāk.
Es savukārt aicinātu varbūt paskatīties tādu mazliet globālāk saistībā ar normatīvismu, normatīviem aktiem, jo es tur arī savā ziņā saskatu zināmu draudu tādai efektīvai, ātrai un uz pacientu orientētai digitalizācijai, diemžēl, jo te jau kolēģi arī pieviena arhīva likumus, un vēl mums ir diezgan ļoti seni dažādi normatīvi akti, ko dažas institūcijas uzraugošās, pāraugošās, kā labāk strādāt, ieteicošās tās daudz sāk palikt. Mēģina gramatiski lasīt, nevis pēc filozofijas un jēgas, bet gramatiski. Un tas ir tāds zināms reizēm drauds neuzņemties kaut ko darīt, tāpēc, ka sekas varētu būt tādas, un tad mēs neizpildīsim to. Un kā Jānis arī teica, tāpēc redz tā poga, redz vajadzīga, tāpēc, kad es nezinu, es tieši veselības inspekcija teica, ka tāda ir jābūt. Īstenībā viņai nav. Es kā neaizvainojot inspekciju tagad, ja, bet tas būtu viens apstākļus, kā es to redzu. Un otrs lielākais, man liekas, ir tas ir ceļš sākotnējā fāzē uzņemoties, vispār izvērtējot projektu. Un tā ir svarīgi tā cilvēku, tā pareizo cilvēku pareizā laikā izvēle, to drosmīgo cilvēku, kas var saņemt reizēm kritiku un vēl likt akcentu uz pareiziem cilvēkiem, izvēlēties komandas biedrus, ar kuru mēs varam uzsākt to maratonu, reizēm sprintu un kur kopīgi varam darīt, jo ne viss izdosies, viss būs reizēm sarežģīti, grūti, un tā būtu atslēga. Un nezinu to konkrēto māsu, bet, diemžēl, reizēm gadās, kā saka, lāci var iemācīt dejot, bet vai vajag? Varbūt ir jāņem jauns lācis. Tā reizēm arī gadās, tā kā, nevienu neaizvainojot, bet tā ir. It sevišķi tas nebūtu par ārstiem un māsām šajā gadījumā vairāk, viņi mums trūkst un visu cieņu viņu darbam. Tas vairāk būtu cilvēkiem, kas redz to kopbildi, kā tos projektus virzīt. Ir, ka nesanāk. Skatāmies, ņemam citus cilvēkus, jo ir cilvēki, kas vienās komandās, līdzīgi kā sportā, mēs redzam, zvaigznes atnāk vienā komandā, spēlē kā zvaigznes. Zvaigzne aiziet citā komandā, viņi vairs nav zvaigzne. Tā kā un atkal aiziet citā komandā un meklējam to sinerģiju, kā mēs varam atrast tās mūsu komandas zvaigznes, ar kurām mēs varam tos mērķus sasniegt. Jā, es vēl saskatu tādu problēmu, ka bieži vien arī paši speciālisti saskata digitalizāciju kā tādu brīnumlīdzekli. Tūlīt mēs visu digitalizēsim un tas atrisinās mūsu problēmas. Bet tā nav. Jau uz vietas nav sakārtoti procesi, nav saprašanas, ko, kād, kāpēc un ar kādu mērķi mēs darām, neviena digitalizācija mums nepalīdzēs. Vajag vispirms saprast tiešām, ko mēs darām un ko tiešām mēs gribam digitalizēt. Jo process pats par sevi nemainās. Un digitalizācija, mākslīgais intelekts, tas ir riks, nevis kaut kāds brīnumlīdzeklis. Tas pats, kā mēs, kad gatavojam ēdienu, nenozīmē, ka ja mēs paņemsim citu katlu, kaut kas mainīsies. Varbūt tas mums atvieglos dzīvi. Bet vajag saprast arī to procesu un savus mērķus šajā procesā. Jā, papildinot vēl kolēģis, vēl viens tāds drauds ir, es teiktu, kad arī nepietiekamas apmācības darbiniekiem, tas ir tā kā, kas izmanto šos līdzekļus, jo man liekas, tas ir tāds arī viena lieta, kuru vienmēr var apdraudēt šo digitalizācijas procesu, ja mēs arī kārtīgi neizskaidrojam un teiksim, tā neparādam tās labās puses, un tad bieži vien var būt tā, ka ja komanda var, viņi varbūt nesaprast līdz galam, kā šis risinājums strādā, tā kā tās apmācības, es teiktu, kad arī ir tāda viena lieta, tāds drauds, ja mēs to nerealizējam. Un tad tas risinājums var būt vai ilgāk ieviešanas process var vilkties, vai arī, var izgāsties pats projekts. Tas tā īsumā. Paldies! Es laika taupīšanas nolūkos pievienojos visam iepriekš teiktajam par tiem draudiem. Pats mēģināju dažas arī pirmajā atbildē uzskaitīt, bet Uģis, lai pavisam droši var uz dienestu atsaukties ar tām pogām, lai klātesoši vismaz sitienu uzņemt tās valsts vārdā. Bet, ja nopietni tiešām ļoti daudzi un tie būtiskākie draudi arī izskanēja. Jā, kaut ko daram darīšanas pēc reizēm. Skaitā ar to mēs no savas puses noteikti grēkojam, bet ne tikai mēs, jā, droši vien visi kaut ko daram neīstajos virzienos, vienkārši mēģinot to procesu pārlikt, jā, pieskārās. Un, ne līdz galam varbūt tā sinerģija kaut kur viens, otrs, trešs drusku savā virzienā, un tad tas viss tādā nevirzienā aiziet. Jā, tā kā tiešām ļoti daudz tie draudi izskanēja,
bet iespēja joprojām vairāk. Paliek pie tā. Es drīkst vienu piemēru, man Irīna uzreiz vienu tādu ļoti labu piemēru, kas ir drauds. Jā, un tas ir tas, ka tā digitalizācija nekad nebeigsies. Viņa tikai turpināsies uz priekšu, ja, un tas, ka jūs šobrīd esat vienā digitalizācijas stadijā, nenozīmē, ka jūs nenonāksiet nākamajā. Ja, un tā digitalizācija nebūs kaut kāds tāds elements, kas vienkārši kaut kādā brīdī tiks izdarīts. Ja. Jūs vienmēr atradīsiet veidus, kā kaut ko vēl uzlabot un pārtaisīt. Ja. Nu, līdzīgi tā kā ar to katliņu. Ja. Jūs tagad droši vien zinat, jaunākā tehnoloģija, kā var vārīt ēdienus, tas ir ņemam katliņu, liekam uz indukcijas plīts, nospiežam pogu un katliņš pēc, burtiski 15 sekundēm pārās. Ja. Viss ir tur čiks, ļoti vienkārši, zupa ir uzvārīta, process ir noticies, visi ir laimīgi, efektivitāte ir ļoti augsta, enerģijas patēriņš zems, viss ir kolosāli. Ja. Kolosāla digitalizācija, salīdzinoši ar kādu laiku atpakaļ, kad jūs atceraties, bija ar gāzi tad bija vēl tās, es neatceros, kā viņas tagad saucās, tās keramiskās plāksnes, kas uzkarsa, ja, un tad vēl pirms tam bija ar malku kurinājāt, ja, un tas bija, arī bija ļoti moderni, ja, ar malkas plītiņu kurināt, ja, un tas bija kolosāla digitalizācija attīstības pakāpe tanī periodā. Ja. Tā kā labā ziņa mums, kolēģi, mēs turpinam. Un es atkal pieķeršos vārdam sinerģija. Sinerģija, nevēlti esam tā kā 3 frontes līnijas, gribētos teikt, jā, jo ir valsts likumdošana, kura pieprasa savukārt atbildību no iestādēm. Iestādes savukārt strādā ar dažādām sistēmām un prasa šo no izstrādātājiem. Un es domāju, ka mums ir tāda lieliska iespēja šeit visiem tā kā aprunāties, ko mēs varētu kopā darīt, lai tā digitalizācijas efektivitāte tikai augtu, lai dažkārt nerādītu viens uz otru ar tiem pirkstiem, lai nebūtu tā, ka jā, viņi no mums atkal prasa, un katrs tas līmenis kādā mirklī uz vienu no mums parāda, viņi no manis tikai prasa, vai viņi man kaut ko nedod. Un tad vajag sankcijas, tad vajag visu kaut ko, tad ir draudi. Dažkārt. Tā kā jā, ko mēs varētu kopā realitātē darīt, lai efektivitāte augtu digitalizācijā? Ari? Es domāju, varbūt no vidus tagad paveiģinam. Es gribētu teikt, ka kopā mēs strādājam, bet arī pie tiem draudiem, tā skaitā minēja par tiem dažādiem virzieniem, dažreiz varbūt mēs arī strādājam. Un dažādās attīstības pakāpēs droši vien tie procesi ir pēdējo gadu laikā gājuši dažādos ātrumos, virzienos, un noteikti ir jātuvinās. Es teiktu, pirms gadiem 2, 3 no valsts atkal jāsaka slavenās puses. Mēs tomēr to procesu centāmies maksimāli padarīt tādu visus iesaistošu, gan saulēcīgi mēģinot runāt par tām lietām, droši vien, uz ko mēs redzam, kur ir tā attīstība vajadzīga, lai tiešām tajā procesā visi būtu iesaistīti. Kaut kur izdevās, kaut kur neizdevās varbūt, ja, bet es tiešām ceru, ka esam daudz tuvāk nekā bijām vēl pirms tiem 2, 3 gadiem. Ko vēl darīt? Sarunāties un ņemt visu droši vien tās vēlmes vērā. Katram viņas varbūt būs mazliet savādāks, tāpēc, ka katram, protams, ir tas savs skatu punkts. Ja? Šobrīd man jāsaka tā, no Nacionālā veselības dienesta puses pēc arī nesenajām izmaiņām, tā būtiskākā lieta, protams, ir, ja, uz ko mēs skatāmies, varbūt nevairs tik daudz no lietotāja puses, kas ir jārisina jau citiem iesaistītajiem, bet kas ir tas no valsts politikas puses, ko mēs sagaidām no digitalizācijas. Ja? Šī informācijas plūsma, ko var nodrošināt, tomēr efektivitāte, caurspīdīgumu vispārējo, ja, pārējiem visiem droši vien salikt kopā to savu vajadzību un tad mēģināt virzīties. Jā, diez vai visos gadījumos sanāk, bet es tiešām ceru, ka esam daudz tuvāk tam procesam. Un, izveidojām gan šo digitālo padomi, lai virzītu tās idejas. Arī saprašanās, dažādus papīrus noslēdzām, mēģinam iesaistīt
teiksim, pašas iestādes, un te bija tas viens labais, gribu spiedienu lielu uzlikt, bet labais piemērs no gastrocentra, kur mēs ļoti lielas, teiksim, cerības saistam uz to, kā varētu nosūtījums attīstīties ar šīm konkrētajām strukturētajām prasībām, indikācijām tālāk, jau lai tiešām palielināt efektivitāti. Nu, tas ir tas, uz ko mēs skatāmies, kā šīs sadarbības var strādāt. Mēģinam, daram, turpinam. Eksperimentus tiešām reti, kad atalgo it sevišķi valsts pārvaldē, bet es ceru, ka mazliet atvērtāki arī mēs tajā pusē paliekam. Jā, nu, skatoties no tādas slimnīcas perspektīvas, man liekas, mums no tādas varbūt administratīvās puses, ja skatāmies, tad būtiski svarīga lieta gan no valsts puses saņemt tādus strukturētus datus, kvalitatīvus datus un laicīgus datus. Ir īpaši, teiksim, finanšu datus, kas ir svarīgi mums ikdienas plānošanai, jo tā dinamika ir ļoti strauja, ja, un mums arī tur saņemot datus, tur pusotru mēnesi vēlāk, saprotot, kā mums jāpārveido savi procesi līdz gada beigām, kas ietver gan kvotu apjomus un pakalpojumu pieejamības un rindu korekcijas. Tā kā tas arī jāskatās, kā mēs elastīgāk varētu vairāk, teiksim tā, arī dot tādu uzticības kredītu iestādēm un saprast, kā viņas pašas, tā kā, lai nebūtu jāsūt 10 vēstules, jo mēs sūtījām kaut 7 vai 8 vēstules, lai pārplānotu, ko mēs varētu principā izdarīt, būtībā vienkārši vienu vēstuli uzrakstot informatīvi, ka mēs tur pārdalam, teiksim, finansējam un tā. Tas tāds konkrēts tāds piemērs varbūt, kur mums būtu, vēl jāstrādā varbūt tās, lai šo te uzlabotu. Un tad no strukturētajiem datiem arī skatoties no sistēmām, kuras mēs izmantojam, lai viņas arī būtu tā kā ērtākas un vieglākas un elastīgākas, ja, ko mēs paši varētu izmantot. Prieks, kad arī ārstu birojas strādā pie šī te atvērtā datu modeļa izstrādes, jo es teikšu tā, tas ir liels izaicinājums mums analizēt savus datus, jo viņi ir diezgan sadrumstaloti, saskaldīti dažādos griezumos, dažādās manipulācijas skaits un pakalpojumā ir vairākas manipulācijas un to visu, teiksim, tā analizēt un strukturēt, lai mums būtu kaut kādi, vadībai tādi datos balstīti lēmumi, ko mēs varētu pieņemt, tad tur ir milzīga statistikas un datu analītika, lai mēs tā kvalitatīvi, lai mēs tā nedaudz nebūtu tā, ka mēs taustamies pa miglu, jā, pēc sajūtām, pēc pieredzes, bet arī, lai tas viss ir datos balstīts. Un tur es teiktu arī, ka mums ir vēl kāds laiciņš jāstrādā, jo mēs arī, teiksim, ieviešam šo te BI rīku un pašu spēkiem, jo tas arī, ja mēs ņemam no ārpakalpojumiem, tas arī ir tādas milzīgas investīcijas, un tad atkal tāds trade-offs, teiksim tā, vai tās investīcijas atmaksājas un tā, bet jā, tā ka tas varbūt vēl tāda neliela šķautne. Man liekas, ka mums nevajag tiešām veidot tas frontes, kas bija pateikts. Mums vajag būt vērstim uz sadarbību. Arī neviena valsts iestāde nav domāta, un arī domāju, ka neviens cilvēks, kurš tur strādā, ka tikai kādu kontrolēt, atrast kaut kādu problēmu. Ja mēs sāksim komunicēt, ja mums tiešām būs vēlme veidot kaut ko foršu, kaut ko labo, mēs varēsim sasniegt daudz ko jaunu. Nevajag veidot frontes, bet vajag iet uz komunikāciju, uz sadarbību. Jā, es arī pievienotos kolēģei teikto, ka nekas jau labāk par komunikāciju un sadarbību nav izdomāts, un kopā mēs esam stiprāki, un mēs varam viens otru papildināt. Ja. Un šeit tad svarīgi arī mums jau te arī, teiksim, mēs esam iestrādītas arī slimnīcu biedrībā saistībā ar NVD un ārsta biroju, Smart Medical un vēl jauno SIA saistībā par to nosūtījumu mums ir, mēs ar tur diskutējam, runājam, strīdamies kā labāk. Protams, žēl, ka tas jau notiek tādā beigu fāzē, varbūt vairāk, bet ir pozitīvas iezīmes. Un vēl, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi arī līdzīgi kā šai pasākumu, mēs varētu kaut kādā iedvesmoties un gūt labas atziņas no produktiem, kas mums strādā. Tādā ziņā varbūt to jaudu sadalot, kad nav jau jēga visiem testēt vienu produktu, kas jau ir labs un jau produkcijas vidē, sadalot varbūt kompetences, jomas, tā mēs varbūt varētu daudz vairāk nozarē ieviest digitālus produktus, kad, teiksim, piemēram, mēs sadalīt kaut kādas jomas, kur viena kolēģi skatās to, viens to, un tad mēs diskutējam, skatāmies, ko var uzlabot, pilnveidot, jo tagad faktiski sanāk tā, ka katra iestāde atkarībā no savas tās, kā to teikt,
digitalizācijas prasmes vai tā, kādā stāvoklī mēs, teiks, ne stāvoklī, bet stādī esam, mēs arī esam dažādi kā ārstniecības iestādi, sākot līdz zemam, vidējam, augstam, un katram ir savs skats uz to saulaino tālu, un diemžēl viņš reizēm arī var atšķirties. Tas ir tikai normāli, dažādi apstākļi pēc, citiem nav tāda mēķa, nav bijusi tāda iespēja, nav finanses, bet mēs viens otru varētu kaut kādā veidā pavilkt līdzi, daloties ar to savu labo pieredzi, jo mums jau, teiksim, varbūt tā kā publiskam sektoram tik ļoti nav jāizsargā tās īpašuma tiesības uz kaut kādu produktu, ja, kas mums nav nevienam nekas nav jātirgo, ja, tādā biznesa valodā runājot, jo var saprast arī viņus, jo, teiksim, izstrādātājus, gribētā jau pret labu produktu vai ne, pastīties, kā viss ir ieviest un pēc tam kaut kādā veidā to nosaukt par savu, ja ir diezgan daudz tādu, ja, tā kā es redzu to, jā, tādā vairāk sadarbībā, ieinteresētā sadarbībā, apusējā, kur abi divi partneri iegūst, jo ieguvējs jau tad ilgstoši, ja viens dod tā zināšanas otram, jau viņš jau ar laiku sāk gurt, ja viņš sāk redzēt, ka pretējā puse arī kaut ko viņam sāk, teiksim, tā kā šodien arī es iegūtu dažas ļoti labas atziņas kaut kādām lietām, ko mēs varētu pateikt, tad ļoti brīnišķīgi, jā. Tā kā es aicinātu tiešām tā sadarbība un vēlme tiešām ieklausīties, saprast arī, teiksim, par šiem produktiem runājot, mēs jau arī kaut kādus produktus ieviešot, iztēlojamies visas puses, iztēlojamies, ko valsts par to domās, cik tas maksās, kā mūsu personālam būs ērti. Un vēl mēs iedomājam, kā lietos vai nelietos mūsu pacients. Un tā varbūt ir šajā gadījumā tāda arī viena no lietām iekāptai viņa kurpēs un saprast, viņš vispār lietos, viņam vispār to vajag, viņam tas ir ērti. Reizēm tie jautājumi ir palikuši ārpus, jo mēs izpildām kaut kādas lietas, kas mums tā kā ir uzliktas un viņam nemaz īstenībā to nemaz nevajag. Viņš saka, tu lietos? Ne, man nevajag. Labi, vienam nevajag, var teikt, ka nē, bet ja paprast 10 un 9 no 10 saka, man nevajag, es neredzu. Droši vien pārliecināt mēs kādu varēsim, bet ja lielākā daļa piekrīt, kāda 50-60%, man tas produkts palīdzēs, es redzēšu, tad tas tā lieta ies uz priekšu. Man kaut kāda viena tēze galvā parādījās šīs diskusijas un klausoties, bet mēs pie jautājuma turamies joprojām? Es ceru. Paldies, jā. Tas, ko vēl es papildinot par ārsta biroju, varbūt nedaudz paspodrinot, mēs esam atvērti konkurencei, mēs no tās nebaidamies, un mēs pat aicinam izstrādātājus, kas nāk ar pielietojumiem, ar kaut kādiem risinājumiem. Mēs esam gatavi viņus pieintegrēt pie ārsta biroja datiem, datubāzes, respektīvi pie jūsu, kā mūsu klientu datubāzēm datiem. Ja jūs redzat, ka ir risinājumi, kas jums ļoti patīk, kas patīk jūsu klientiem, jūsu pacientiem, ārstiem, ja, tad nāciet, mēs liksim klāt, un es gribēju arī paslavēt NVD, ka šīs NVD laboratorijas, ja, laikam viņš tāds, mēs viņu saucam par NVD laboratorijas projektu skaits bija, tāds ļoti interesants izaicinājums, ja, mēs dzirdējām ļoti daudz prezentācijas par to, ko mūsu klienti vai ne mūsu klienti domā, kurā virzienā viņi strādā ar saviem partneriem, ar dažādiem risinājumiem. Ja? Mēs no tā ļoti iedvesmojāmies. Protams, mums uzreiz radās saraksts ar klientiem, pie kuriem mums noteikti jāizskrien ar saviem risinājumiem, tāpēc, ka mums jau kaut kas ļoti līdzīgs ir, vai tieši tas, kas ir vajadzīgs, ja? Kur varbūt mēs neesam bijuši pietiekami augstā līmenī, lai to izstāstītu. Un beigās mēs arī esam šobrīd arī vairāk projektu realizācijā. Un es zinu, ka ļoti daudz organizācijas realizē šos digitalizācijas projektus, kas kaut ko attīstīs. Ja? Un mēs esam tādu tempu uzņēmuši. Ja? Un katram ir kaut kāda sava nianse. Ja mēs pēc tam to visu vēl tālāk varam atkārtoti pielietot, pārņemt to pieredzi no viena pie otra un izmantot tos risinājumus, tas jau ir ļoti liels efekts. Tas ir tas, kas jau tika pieminēts, ja, ka nevajag katram savu unikālo risinājumu, kas ir viens no daudzajiem, kas jau visiem ir, ja, tur taisīt, testēt un ap viņu knibināties. Ja. Varbūt tas ir jāizdara vairāk tā kā sadarbojoties, sinerģējoties. Ja. Laikam latviski nesanāk, bet jā. Tas, laikam, ir tas, kas man tā galvā rosījās, klausoties un pārdomājot šo diskusiju.
Jā, piekrītot visam, kas ir teikts jau, ko jau pieminēja Kasprāna kungs, tas Gastrotek projekts, manuprāt, mums ir ārkārtīgi unikāls, kur tieši šī sinerģija un sadarbība nozares līmenī mums ir izdevusies. Paldies Dievam, ārkārtīgi daudz. Mēs esam iesaistījuši lielāko Kusa slimnīcu, Bēkus, Rakus, Pēskusa no Ventspils. Mēs esam vadošos onkologus, ķirurgus, hepatologus iesaistījuši arī procesā un apvienojuši, dabūjuši viņus kaut vai vienā telpā, vienā laikā un aprunājušies kopā, kas, manuprāt, jau ir mūsdienās liels sasniegums. Bet mēs spējam vienoties un novienoties par kaut kādu risinājumu, kas visiem šķiet adekvāts, šķiet varētu risināt kaut kādas problēmas, varētu atvieglot kaut kādu procesu. Un noteikti tā ir sadarbība nozaru līmenī vai vienalga kāds tas varētu būt vai nu šaurākā vai plašākā, bet pavisam noteikti. Un, man liekas, tur ir jāuzslavē noteikti NVD ar šo inovāciju laboratoriju, jo bez tā mēs nebūtu sākuši šo projektu, kur mēs arī to atbalstītu nākotnē, ja tie finansējums un budžets tiktu dots vairāk nozarēm, nevis tas nāktu varbūt no valsts līmeņa, kur mēģina izveidot vienotu sistēmu, kas dara pilnīgi visam, bet dot viņu vairāk nozarēm, lai tad nozars cenšas vienojas savā starpā par kaut kādu risinājumu, kas tiek integrēts kopējā datu sistēmā un platformā, uzliekot nosacījumus, bet viss ir iespējams. Un, protams, izaicinājums ir tālāk to ilgmūžību tam produktam rast, jo iedot vienreizēju finansējumu, miljonus vai kaut ko tādu ir vienkārši varbūt. Bet pēc tam ilgtermiņā, lai tas risinājums pēc projekta beigām nenomirst, ir nākamais izaicinājums, par ko mēs ļoti ceram, un šobrīd tas sarunas ir ļoti labas, ka tas projekts varētu integrēties valsts līmenī, un to varētu izmantot gan nosūtītāji, gan pēc tam reālie procedūru veicēji, lai mums būtu informācija, un tas pilnais cikls izietu gan no pacienta nosūtīšanas brīžu, gan līdz procedūrai, un atkal sāktos no jauna. Un tādā veidā varētu gan ministrija, NVD, citas iestādes redzēt kvalitāti, pamatotību, jo šobrīd tie mūsu aprēķini liecina, ka, protams, daļa no tām endoskopijām, ko mēs veicam, viņai trūkst indikācijas vai nav pamatots īsti. Un caur šo sadarbību nozaru, sadarbību gastroenteroloģijā, manuprāt, ir ļoti labs piemērs, kur mēs to esam panākuši. Un caur semināriem arī vairāk semināru mums ir tādi, kurus rīkojam ar nozaru savstarpēju sadarbību, kur mums varbūt īri lokalizācijas ziņā rakus atrodas 5 minūtes no mums, bet kad atnāk rakus ķirurgi un jūs arī tas strādājat, un jums arī ir kaut kas, tas noteikti rod tādu kopējo informācijas apmaiņu, un, manuprāt, ļoti labi arī ir šie semināri, kur mēs varam apmainīties ar problēmām un informāciju, ko katrs dara. Es varbūt aiziešu tādā filozofiskā līmenī, bet tomēr sadarbspēja bija tas atslēgas vārds, kas te skanēja, un es sāku savu šodien ar to, ka šis ir templis, man liekas, mūsu sadarbspējai. Un tad tie cilvēki, kas tur aizmugurē priekšā, pareizāk sakot, panāk to skaisto dziedājumu, tur divas lietas. Neviens viņus nespiež tur iet. Nemaksā, nespiež. Varbūt bērnus nedaudz tur sākumā. Bet tad viņi aiziet paši. Tad ir jābūt cilvēkiem, kam ir deksme un interesi. Un to mēs arī dzirdējām. Ir jābūt tiem cilvēkiem, kas deg, kam ir interesi. Un organizācijās visās vismaz 4-5 var atrast. Un tad ir tās darba grupiņas, mazie korīši. Un, kā lai saka, arī tajos koros tur nav tā, ka visi beiguši mūzikas skolu. Un arī mums tajās darba grupiņās nevajag visus ar MBA grādu, bet ir 4 lietas, par kuru ietveros mums nedaudz ir jāpiemācās klāt. Un tā ir dizaina domāšana, lean, nedaudz pārmaiņu vadības, nedaudz projektu vadības. Un aiziet. Un tās čupiņas ir gan, tās grupiņas un korīši ir gan starp piegādātāju un klientu, gan starp klientu un valsti, gan starp valsti un piegādātāju. Un ja mēs tās saliņas spēsim organizēt un kopā dziedāt uz skatos, un viss sanāks. Jā, un jau skatos pēc laika, jau pietavojamies noslēgumam, un tad gribās tā kā, es parasti raidījumos saku pasapņot. Un gribās arī šajā reizē neviens no mums noteikti nedomā tikai īstermiņā, ko mēs darām šodien, ko izdarīsim tikai rīt un ko mēs izdarīsim nākamnedēļ. Mums visiem ir vismaz gada plāns, gan droši vien arī pat 5 gadus plāns. Un tā digitalizācija, tas, ko mēs šobrīd arī klausījāmies, tas virsmērķis ir mums visiem. Tā kā visām šīm, nesauksim par frontēm, bet frontēm.
Un tāpēc, jā, paskatāmies, varbūt, atkal droši vien tas būs tāds tīri personīgais viedoklis, bet kur mēs redzam šo medicīnas nozari vispār pēc 5 gadiem, kā tas iztīsies, kas būs mainījies, un vai vispār 5 gadi ir griezums, kurā kaut kas var mainīties Latvijas medicīnas sistēmā, vai tas nenotiek pārāk gausi? Tā, varbūt no otra gala tad Artur. 5 gadi. Man liekas, vēsture ir pierādījusi, ka mēs domājam, ka pēc nākotni pienāks ātrāk nekā viņa pienāk. Jā, mēs zinātniskās filmas, kā mēs jau 2000. gadā lidosim kosmosā un būsim uz Marsa. Tas viss mūsu spēja adaptēt tehnoloģijas ir lēnāk nekā mēs domājam. Un par to nav jāuztraucās, man liekas. Mēs tādi esam, evolūcijā pēc pirmos un pēdējos ejam savu gaitu, ritmu, mēs esam cilvēki. Mēs neesam roboti, kam kaut kas ir 24/7 darbā jāizdara. Kādi mēs būsim? Mēs būsim droši vien par kripatiņu, labāki, foršāki, ērtāki klientiem, pacientiem. Un es droši vien nevarētu atbildēt tieši kur un kā, jo tas ir 5 gadi tālu, bet būs foršāk, man liekas. Tas ir tas, uz ko mums ir jāiet. Foršāka vide, sabalansētāks darbs ar privāto dzīvi, tas ir tas, kur mēs gribam visi, manuprāt, nokļūt, nevis kaut kādā tehnoloģiju pārbagātībā vai kaut kādā tādā, tur par katru cenu visur tur čips galvā iemontēts, jā, vai. Mēs gribam foršu vidi, kurā dzīvot un strādāt, un kur mūsu klienti un pacienti arī izbauda to pašu. Atkal filozofiski. Pievienoties visu, ko teica kolēģis, varbūt tāda konkrēta lieta, ko man gribētos 5 gadu laikā redzēt, ir attiecībā uz onkoloģijas skrīningiem, ka mums ir katram privāta informācija pieejama, ieejot vai tā ir e-veselība vai kāds nozares atsevišķs portāls, bet par konkrētiem datumiem vai laikiem vai vecumiem vai pieejām vai veidiem, kad ir jāveic šis skrīnings. Jo mēs šobrīd arī redzam, ka tā aptvere nav tik liela atsevišķās nozarēs, kā mēs gribētu. Un tas būtu, man liekas, tāds, ja mums būtu šo tie digitālie dati un pietiekami daudz informācijas, tad skrīninga informācija par pieejamību, veidu un laiku būtu tas, ko mēs noteikti varētu atvērt ārnī un zinu, man ir jāaiziet uz pārbaudi. Tie 5 gadi jau nav nekas. Līdz ar to, jā, es pievienošos iepriekšējām. Es piekrītu, ka tai videi un vispār tam, ko mēs piemēram šobrīd redzam riņķī, nevajadzētu mainīties, lai ir mežs, daba, svaigs gaiss. Un ja mēs ar saviem rīkiem to varam palīdzēt saglabāt, attīstīt, būtu labi. Bet es kā pacients, jā, mēs visi esam arī pacienti, es droši vien gribētu, lai informācija par mani būtu pieejama jebkuram ārstam, tad, kad tas ir vajadzīgs. Ja. Viss, kas ir zināms par mani. Ja. Es ticu, ka es pats vadāju personīgo zobu karti sev līdzi, ja, viņa mani mutē. Es vadāju savu asins grupu sev līdzi. Ja. Visu to viņi var noskaidrot, jebkurš, man liekas, ārsts tagad to izdara tur ļoti lielā ātrumā. Ja. Tāds higienas lietas ir tā kā skaidrs, ja, ka man nevajadzētu uztraukties, ja, kad mani tur, nezinu, atrod uz ielas, tad man ir uztatovēts vai kaut kur asins grupa un kaut kādi pamatdati par mani, ja, vai viņi ir atrodami uzreiz kaut kādā informācijas sistēmā, tas varbūt nav tik būtiski, bet ir ļoti daudz citas lietas, kas ar mani ir notikušas, ja. Kādus medikamentus es lietoju vai esmu lietojis, kas ir bijis manas, nezinu, alerģijas un visu tā plējāda ar informāciju, kas par mani tāpat ir zināma, bet viņi tikai ir sadrumstalotas starp dažādām iestādēm, ka viņa būtu vienota. Ja. Es tad daudz drošāk ietu laukā no mājas, sūtītu laukā bērnus no mājas, piedalītos pasākumos, sportā, vēl kaut kur. Un ja gadījumā kas nedod Dievs, tad ar mani varētu strādāt speciālists jau ar adekvātu informāciju, ka viņam būtu informācija pirkstu galos. Tādu es gribētu sasniegt mērķi 5 gados, man liekas, tas ir reāli. Jā, Jānta jābrauc pie mums. Mēs startā plānojam, ka pēc 5 gadiem varētu
šī informācija būtu. Un varbūt tā pafantazējot ir no tādas slimnīcas vadītāja perspektīvas un arī kā iespējamā, kā esošā gan pacientu, arī iespējams visvecāki paliekam, arī man vēlmes būtu tādas, kad faktiski atrodoties pacientam palātā, viņam katra kustība, ko mēs darām, ir kaut kur ierakstās, un viņš viņu redz, un ne tikai viņš, bet arī viņa piederīgie to redz, jo arī viņu līdzestība šim procesam ir ļoti svarīga, un lai viņš justos pats apmierināts, viņš redz, ko mēs darām, kā mēs darām, un to redz piederīgie, un mums laika vairāk būtu skaidrot, stāstīt to ietekmi, kāpēc mēs to darām, izskaidrot varbūt, kas tad ir jādara, izrakstoties no slimnīcas vairāk ar tādām rekomendācijām veltīt laiku. Un vēl mans sapnis tomēr būtu, kad veselības nozarē darbinieki nebūtu tik pārstrādājušies, tik piekusuši, pelnot, braukājot pa vairākām iestādēm, būtu laipni, priecīgi, katru pacientu sagaidītu ar smaidu un pavadītu ar smaidu. Un varbūt neteikt, braucat netik bieži pie mums vairāk. Ja? No biznesa viedokļa braucat bieži, bet gribētos, braucat retāk, kad jums to pakalpojumu vajadzētu, jo mēs jau būtu izdarījuši visu tik labi, ka nebūtu tā nepieciešamība tik bieži pie mums vairāk braukt. Es varu pateikt, ka ja mēs šodien neko nemainīsim, tad arī pēc 5 gadiem nekādu uzlabojumu nebūs. Mums tiešām vajag kaut ko sākt darīt un kaut ko ievest. Un tad jau mēs redzam rezultātu. Pat ja tagad jau liekas, ka nekas nemainīsies un kāpēc es to tagad darīšu. Tomēr rezultāts vienmēr būs. Ko es varu pateikt arī kā speciālists, kā ārsts, ka speciālistam nepieciešams vairāk laika arī priekš sevis, lai būtu iespējams pilnvērtīgi izmantot savu dabisku intelektu. Lai nebūtu kā atkal cilvēkam, pieņemsim, ārsts pieņem 20 pacientus katra diena. Tas nav iespējams to darīt kvalitatīvi. Mums vajag aiziet no tas skaitļa domāšanai vairāk uz to kvalitāti. Un arī atcerēties, ka speciālistiem nepieciešams laiks arī ne tikai darbam klātienē ar pacientu, bet arī darbam ar dokumentāciju. Jo tomēr, ja mums ir mūsdienu pasaules tāds organizācija, tomēr tā birokrātija viņa paliks. Protams, ka digitalizācija tā uzlabos, bet atskaites arī paliks. Jā, pēc 5 gadiem es domāju, ka mēs esam uzsākuši šo digitalizācijas ceļu gan valsts pusē, gan arī slimnīcas pusē. Man liekas, tas pozitīvais, ka noteikti būs labāk, kā ir pašlaik. Un es ceru, ka mums būs, ja tā mēs apņojam pēc 5 gadiem, tad skaidrāka datu plūsma savstarpējā gan no valsts puses, gan arī no mūsu puses. Mēs arī būsim saintegrējuši šīs sistēmas, kad mēs savus datus arī varēsim gan caur e-veselību nodot daudz efektīvāk, būs caurskatāmāk, caurspīdīgāk šī sistēma, redzams visas nianses, lai plānotu savus resursus, tā skaitā arī cilvēku resursus un iepirkumu resursus un tam līdzīgas lietas. Un kas atkal dos tādu pievienoto vērtību, lai analizētu, kādas terapijas mēs izmantojam, viņas pielāgotu un tādā veidā vēl kvalitatīvāk nodrošinātu šo ārstniecības procesu. Un kad ārstniecības pusē, ka mums arī, kā Rīgas 2. slimnīcā, es ceru, ka būs tieši tā, kad mums būs, principā, visi šie procesi arī ārstniecības un aprūpas procesi digitalizēti, kad māsa, principā, ar saviem ratiņiem medicīnas ienāks palātā un atzīmēs, principā, kādas procedūras atbilstoši ordinācijām tiks realizēts un atzīmēts un automātiski norakstīsies šie visi izdevumi, ja, kas arī ir tad būtiski. Un līdz ar to šī datu kvalitāte būs daudz augstāka un mēs daudz vieglāk, mazāk laika patērēsim analizējot datus, bet tieši pieņemot lēmumus un pielāgojot šīs procesus, ārstniecības procesus efektīvākus padarot. Tā. Jā, vairākas lietas, ko es gribēju tagad pateikt, mēģināšu atcerēties vismaz daļu. Par to skrīningu ir jau mums acīm redzot lietotājiem pietiekoši draudzīgi varbūt un īstajā vietā, lai tā informācija nonāktu, bet pietiekoši daudz tās informācijas mums rīcībā ir un
lai labotu to otro posmu, kā tas notiek līdz tiem lietotājiem. Testē.lv, jaunā pacientu portāla prototips pārbaudīja joprojām aktīvi, jau norit darbs pie pirmā posma ieviešanas, bet joprojām aktīva saita, tā kā joprojām var iet skatīties, un tur arī par tiem skrīningiem atgādinājumiem daudz bija patiesībā tajā veselības plānā. Tā kā dati ir, informācija ir, strādājam arī pie tās otrās daļas. Savukārt tā otrā daļa, jau jāsaka man tā, 8 gadus ir tai informācijas apmaiņai. Acīm redzot, kaut ko līdz galam tomēr pareizi savukārt neesam darījuši ieviešanas fāzē, lai tā informācija staigātu uz visām pusēm. Ja? Un tur arī lielajām sistēmām patiesībā tas integrācijas ir, bet kaut kā tā vēl nav tā šodiena. Pēc 5 gadiem, tad noteikti. Pilnīgi noteikti, bet tas vēl joprojām nav viss, ko es gribēju teikt. Tādi piezemēti šķiet, tomēr tie sapņi bija 5 gadus vai nē. Es dažādos inovāciju pasākumos, diskusijās piedaloties, tur bija kolēģi šodien nav līdzi un daudz par digitāliem dviņiem runāju un to neatliekamā palīdzību, kas pie durvīm zvana, kas tur ir neatliekamā palīdzība, ko jums vajag, neko tev infarkts tulīt, Pēc 5 gadiem varbūt jau zinās, pirms tam brauks saulēcīgi, varbūt nē. Bet to citi kolēģi teica. Es arī šo patiesībā no savas puses man ir viens sapnis piezemētāks arī pievienojoties pārējiem. Lai pēc 5 gadiem mums tas projekts strādā ar to endoskopiju nosūtījumu. Tā kā es domāju, pie visa tā, kur mēs 8-10 gadu laikā esam pavirzījušies un kas ir izdarīts, ļoti reāls sapnis, bet tiešām vairāk par tām iespējām, par tiem palīgiem daram kopā, un es domāju, ka nākamajā 5 gadē daudz straujāk tiksim uz priekšu. Jā, paldies! Tad tāds ātrais interaktīvais jautājums, tiešām pats pēdējais, lai noskaidrotu digitalizāciju palīgs vai drauds, un lai būtu draugs, tad īsais rezumē pēc šī visa katram viens teikums. Tā kā kopā savāksim 7 mērķus, galvenos digitalizācijas mērķis. Viens teikums. Varbūt ne visas digitalizācijas, bet tas projekts. Tur ļoti, caur to daudz lietas jau tiek pateiktas gan par efektivitāti, gan par visu ko citu. Vienu vārdu efektivitāti. Sadarbojoties, mēs varam uzlabot šo te digitalizācijas līmeni un efektivitāti. Šodien tiešām šeit sanāca ļoti daudz cilvēki, ne tikai mēs, kas sēžam šeit, un tie cilvēki gatavi domāt par digitalizāciju. Tā kā šeit digitalizācija arī ir nākotnē mūsu valstī. Es teiktu ērti un droši. Ērti mums kā lietotājiem, ērti visiem pacientiem, piederīgiem, ērti izstrādātājiem, galvenais arī droši, uzticami, lai cilvēki ticētu tam, gan tam produktam un ticētu arī, ka mēs varam arī kaut ko vairāk vēl izdarīt. Mēs apsolam un mēs gribētu taisīt tādus risinājumus, kas ir nepieciešami, kas rada vislielāko ietekmi uz jūsu ikdienas darbu. Lai mums būtu strukturēta datu, pietiekami daudz, kas ļaut mums mērīt kvalitāti, pieminēto efektivitāti un būtu mums mazāk pacientiem, mums kā pacientiem jādodās uz atkārtotiem izmeklējumiem, lai šie dati būtu vienkopis un redzami. Visvienkāršākā digitalizācijas definīcija darīt lietas labāk. Tieši tik vienkārši. Ko es domāju, ka man īstenībā baigie atvadu vārdu pat nav jāsaka, tāpēc, ka mēs visi sev jau devām vēlējumu, vai ne, tam, lai top, principā. Tā kā teikšu lielu jums paldies gan par uzstāšanos šodien dienas pirmajā pusē, tāpat es domāju vērtīga diskusija, par kuru padomāt arī tālāk. Ir mums katram, tādā Jāņa un Artūra vārdā, savā vārdā, Meditācijas un Vizmas vārdā gribu teikt paldies tiem, kas šodien mums bija šie runātāji.